Šodien visā Eiropā atzīmējam Eiropas dienu, lai arī paši sev atgādinātu par tām iespējām izaugsmai, dažādībai un drošībai, ko sniedz dalība Eiropas Savienībā, un arī izvērtētu, kurās jomās no līdz šim pieejamā Latvijai ir izdevies savu attīstībā ieguldīt vislabāk, kur savukārt varbūt neesam bijuši tik prasmīgi. Jā, un šobrīd mums intervijā pievienojies aizsardzības ministrs Andris Sprūts, un ar viņu pārunāsim arī atbalsta soļus Ukrainas cīņā pret Krievijas iebrucējiem, ko Latvija aizsākusi kā starptautisku iniciatīvu. Runa ir par dronu koalīciju. Labrīt! Labrīt. Tagad šī ir Eiropas diena, kurā mēs arī palūkojamies uz to, kas ir mainījies šajā laikā, kopš esam Eiropas Savienības dalībvalsts. Vai drošības jautājums sāk apjomā pārmākt citus sadarbības aspektus? Noteikti drošība ir tiešām izrazīsies priekšplānā, un skaidrs, ja mēs skatāmies uz Eiropas Savienību pēdējos 20 gadus, kurā mums bijis iespēja arī būt par daļu no Eiropas Savienības, es domāju, tas tiešām bija ļoti svarīgi, ka mēs esam bijuši, un ka tā ir bijis tiešām milzīga iespēja priekš mums gan brīvi pārvietoties, gan izglītoties, gan arī piesaistīt finanšu resursu mūsu pašu ekonomikas stiprināšanai, bet šobrīd tieši tā, kopīgo vērtību aizstāvību, demokrātijas un brīvības vērtību aizstāvību, tā ir tā, kas ir izvirzījusies priekšplānā. Un līdz ar to gan mūsu pašu drošības stiprināšana, aizsardzības spējas stiprināšana, aizsardzības industrijas spējas stiprināšana, atbalsts Ukrainai, ir tas, kas mums šobrīd ir atrodoties Eiropas Savienībā, ir iespēja kopīgiem spēkiem arī ir dot un reti attīstīt. Tā kā tas ir noteikti ļoti, ļoti svarīgi. Tieši tā. Eiropas valsts spēja arī runāt savā starpā un dzirdēt vienai otru un vienoties, vai šī ir uzlabojusies? Es domāju, ka tas ir permanents pastāvīgs process, kurā mēs viens otru aktīvi uzklausām un mācāmies uzklausīt un mācāmies miedarboties. Mēs jau redzam, ka tas atkarīgs arī no iekšpolitiskām attīstībām, no arī valstīm, tas, kas notiek arī sabiedrības nostājās. Un līdz ar to mēs esam dažādi, bet tajā dažādībā mēs atrodam arī vienotību. Un skaidrs, ka, kā mēs redzam, arī atbalstu Ukrainai, jā, ir diskusijas. Nevienmēr par visu izdodas uzreiz vienoties, bet mēs redzam, ka mēs esam nonākuši pie sankciju paketēm. 13, ka mēs tikko kā panācām arī par iesaldētajiem Krievijas finanšu līdzekļiem par to peļņas izmantošanu. Mēs esam, protams, kad aktīvi atbalstoši Ukrainai, mēs attīstām savu industriju, tā kā beigās tajos lielajos fundamentālajos jautājumos skaidrs, kad Eiropa virzās priekšā, bet Eiropa ir, vai Eiropas Savienība, respektīvi, tas ir katras dienas uzdevums, mēs būvējam katru dienu, mēs būvējam arī Latviju būvējam, mēs dodam savu pienesumu, lai nebūtu tā izpratne par to, ka kāds cits mūsu vietā būvē Eiropa. Nē, arī mēs esam tie, kas arī dod savu pienesumu. Un vienmēr jāatcerās, ka Eiropas Savienība nenovērtēsim sev par zemu. Es domāju, tas, ko mēs esam sasnieguši gan Latvija, gan arī Eiropas Savienība kopumā, ir ļoti daudz, bet tas nenozīmē, ka nav vēl daudz darāmā. Un tas nenozīmē, ka šajos izaicinošos laikos, ko mēs tagad saskaramies, protams, ka vēlreiz šis akcents par drošību, akcents par aizsardzību, par mūsu pašu vērtību sargāšanu, tas izvirzīsies priekšplānā. Tā kā von der Leyen, ka viņa kļūpa par Eiropas komisijas prezidentu, tad viņi teica, ka šī būs tāda ģeopolitiskā komisija. Tajā laikā vēl kādu brīdi notika kustība, bet no 22. gada, 24. februārs tiešām ir pielicis pamatīgi akcenti, ka tā ir jābūt aizsardzības lielā mērā arī komisijai vai ar akcentu uz aizsardzību un drošību. Un vēl arī pat von der Leyen runā par šo aizsardzības arī komisāru, kas būs arī nākošajā komisijā. Kur tas pārklājas vai nepārklājas ar tiem ar NATO funkciju? Mēs ar jums arī esam daudzkārt runājuši par Eiropas kā tādu bruņoto spēku un nevajadzību, ņemot vērā, ka daudzas valsts pārklājas ar NATO, un NATO tieši ir šī drošības alianse. Kas ir Eiropas Savienības tās drošības funkciju sadarbībā mums ar Eiropu un ko mēs tai dodam un ko tā dod mums tieši drošības aspektā? Jā, tieši tā. Mēs esam par šo arī runājuši, par šo savstarpējo sazobi, saskaņu, sinerģiju starp NATO un Eiropas Savienību. Jāatcerās, ka daudzas valstis jau ir, kas ir Eiropas Savienība, arī ir NATO. Principā no 27 Eiropas Savienības valstīm 23 šobrīd arī ir NATO. Tā kā šeit, protams, kad ir, es pateiktu, pozitīvā pārklāšanās, ka faktiski jau mēs runājam par ļoti lielā mērā tām pašām revalstīm, kas aizstāv tiešām šīs demokrātiskās vērtības un brīvību. Un runājot par to, kā attīstīties tālāk, šī diskusija tiešām bijis pietiekoši ilgstoša, jo neviens puses mēs tiešām negribam, lai šeit būtu tāda nevajadzīga pārklāšanās, ka mēs veidojam paralēlās struktūras, bet tajā pašā laikā skaidrs, ka Eiropai ir jāsniedz savus pienesumus un arī Eiropa var sniegt savu pienesumu.
kur mēs redzam, kur Eiropa pārsniegt savu pienesumu. Tas ir, protams, kad ir par to, ka mēs stiprinām pašu savu aizsardzības spējas, mēs investējam aizsardzībā, tiešām mēs pieņemam šo politisko lēmumu, šeit ir politiskās gribas, arī, teiksim, tā izpausme par to, ka mēs investējam aizsardzībā un drošībā, un mēs šo te nastu, ja tā drīkst teikt, bet nu, tā ir atbildības nasta, ko mēs visi nesam kopā, ka tā nav tikai, teiksim, kad ASV, nes to lielāko smagumu arī tīri finansiāli, kad Eiropa dod savu pamatīgo pienesumu. Skaidrs, kad Eiropa var runāt par gan aizsardzības industriju, gan par inovācijām, gan par kiberdrošību, gan par militāro mobilitāti. Absolūti ir Eiropas, teiksim, tā priekšrocība, un tur, kur Eiropai mājasdarbi jāturpina darīt. Bet vienlaiks arī mēs runājam par bruņoto spēku savstarpēju aktīvāku sazobu, ir strateģiskais kompas Eiropas Savienībai, kas respektīvi nosaka arī ātrās rēģēšanas spēku, kas tiek veidot Eiropas Savienībā, kur ir pauzes, kurā ir Latvija dod savu pienesumu. Tā kā arī šeit, izvairoties no, teiksim, nevajadzīgas pārklāšanās, mums ir ļoti milzīgas iespējas Eiropai, Eiropas Savienībai dot savu pienesumu kopējā transatlantiskajā drošībā, tiešām aizstāvot visiem mums tik ļoti svarīgās vērtības. Ņemot vērā, ka šis ir datums, kurā mēs svinam Eiropas dienu šajā pusē, bet mūsu austrumu kaimiņā tas ir pavisam cits dienas konteksts, tā saucamā uzvaras diena, tad vēlējamies arī vajadzēt par drošības situāciju arī robežas kontekstā, ņemot vērā, ka bruņoties spēki vilkstoši arī atbalsta valsts robežas sardze pret hibrīdu spiedienu, hibrīdu uzbrukumiem Krievijas-Baltkrievijas pierobežā. Kāda situācija iezīmējoties 9. Maijam tieši no austrumu puses šajā laikā? Es domāju, ka tiešām, kā jūs jau teicāt, šeit ir savstarpējas atbalsts un sadarbības starp iekšlietu resoru un aizsardzības arī nozari, un mēs esam iesaistījušies gan žoga būvniecībā šobrīd arī, lai novēršos nelegālās migrācijas. Vai kaut kādas izmaiņas ir vērojamas attiecībā uz kādiem Es domāju, ka tie signāli ir doti ļoti skaidri, kad mēs gan būvējam žogu, gan tiešām pastiprinām ar bruņoto spēku klātbūtni pie robežas, tā kā kopā ar robežsargiem un policiju uz robežas šobrīd tā situācija ir absolūti stabila un kontrolēta. Tā kā, bet absolūti atkal, ko es jau atkārtojos, šodien ir jākontrolē, rīt jākontrolē, tas būs jādara turpmākajā laikā, un tas būs jādara mums pašiem uz robežas. Gan mēs šeit jau ejam tālāk, un mēs runājam, protams, arī par militāro pretmobilitāti, respektīvi arī par robežu stiprināšanu militārajā jomā. Mēs, protams, ka stiprinām savu sabiedroto klātbūtnes ar infrastruktūras izveidošanu. Tie visi ir ļoti svarīgi signāli, ka Latvija ir aizsargāta, ka Latvija savu spējas pastiprina gan kopumā ar sabiedrotiem, gan mūsu aizsardzības spējas, gan uz robežas militārajā ziņā, gan kopā ar policiju un robežas sargiem arī robežas stiprināšanu un aizsargāšanu attiecībās. Tiešām, kā es teicāt, hibrīdi kā ar izpausmēm, kā nelegālas migrācijas plūsums, kas tiek arī virzīts absolūti no apzināti un mētiecīgi no agresoru valstu puses. Nu, būtiski partnerība drošībā ir NATO paplašinātās kaujas grupas klātbūtne šeit Latvijā. Multinacionāls pamats, tā teikt, arī sabiedroto atbalstu apliecinājumam dienā. Cik pašlaik tā ir liela un vai kādas izmaiņas arī tur ir praktiski gaidāmas? Ja mēs uz Madrides samitu atskatāmies pirms pāris gadiem, bija lemts, cik es saprotu, palielināt šo grupu vai kaut kādas izmaiņas drīzumā gaidāmas? Jā, tieši tā. Mēs ļoti aktīvi virzāmies priekš ir sadarbībā ar sabiedrotajiem, lai palielinātu šo sabiedroto klātbūtni. Šobrīd mēs runājam par Latvijā 3000 sabiedroto karavīru, bet šis skaits tiks palielināts gan pateicoties tam, ka mēs virzāmies uz brigādes lielumu klātbūtni, un tieši tāpēc šobrīd gan Ahadaša paplašanās, gan Sēlijas poligons tiek veidots, gan šobrīd mēs arī tūlīt pat šogad arī būs ceru bāze Mārupas novadā, respektīvi, kur tiek veidots brigādes vienības, brigādes lielumu štābs, kurā būs 700 karavīri, kanādieši, un, protams, ka mums ienāk arī dāņi, mums arī par savu klātbūtni paziņojuši arī zviedri, tā kā mēs redzam, ka šobrīd skaits ir 3000, bet šis skaits pieaugs. Bet tas laika grafiks ir zināms? Laika grafiks ir zināms, tieši tā, mēs pilnīgi esam vienojušies arī valstīm konkrēti par grafikiem ar kanādiešiem, mums ir vienošanās, ka 26. Gadā mums ir 2200 karavīri šeit, tā kā mēs virzāmies arī konkrēti ar šiem te soļiem, lai šeit būtu brigādes lielums, nāk iekšā tehnika, permanenti pastāv tāvīgnāk iekšā tehnika, bet papildus, vēl, kā es teicu, ir pozitīvās ziņas, ko es jau minēju par Zviedriju, kas ir apstiprinājusi par to, ka jau no nākamā gada šeit būs bataljona lieluma klātbūtne, tas ir līdz 800 karavīriem. Papildus vēl tam, kas ir, jau, teiksim, panāk šīs te vienošanās. Un vēl īsi, cik tālu ir Sēlijas poligona attīstība?
Jā, Sieliks poligons tiešām ir ļoti nozīmīgs strateģiskais infrastruktūras objekts. Pirmā kārta ir jānoslēdz 25. Gada beigās 26. Gada sākumā. Uz to mēs arī mērķtiecīgi virzāmies, lai tiešām šeit jau būtu iespējas mācībām, vingrinājumiem, lai brigādes lielumā, teiksim, tā vienības varētu izvērsties. Pirmās mācības brigādes lielumam jau, teiksim, tā vienībai jau būs šogad, bet skaidrs, ka Sēli ir tā, kas ir, vai Sieliks poligons ir tas, kas tiešām ir ļoti svarīgs, lai mēs veidot šīs mācības efektīvi. Un šiem 25 tūkstošiem hektāru apjomu, tas būs lielākais poligons Baltijas valstīs. Tā kā šeit, es domāju, ka mēs varēsim runāt arī par mācībām, kas būs arī plašāks un starptautiskāks. Un varbūt vēl īsi izskaņā par atbalstu Ukrainai, kā sokas ar dronu koalīcijas darbu līdz šim? Jā, tieši tā, dronu koalīcija virzās uz priekšu. Jāatcerās, ka mēs parakstījām šo nodomu vēstuli 14. Februārī, tā kā šobrīd apritēs 3 mēneši, mēs vadām kopā dronu koalīciju ar Lielbritāniju. Tikko kā bija ar mani sazvanīšanās Lielbritānijas aizsardzības ministru par tālāko virzību. Ja mēs runājam par starptautisko sadaļu, tad šeit ir piesaistīti, un nevis valsts ziņo publiski, bet tas, kas ir publiski, vairāk nekā 500 miljoni eiro, kas jau ir apņēmušās ziedot tieši priekš droniem un dronu koalīcijas, bet tas nebūs viss, jo tās vēl nav visas valsts, tās ir tās, kas ir paziņojušas publiski, konkrēts ar dronu partijas ir pakotnes jau aizgājušas starptautiski. Un vienlaiks arī Latvija dara savus mājas darbus, tā kā mēs esam aizsūtījuši tātad pirmo nopietno partiju dažādas kapacitātes kaujas droniem, taktiskiem kaujas droniem un elektroniskām karadarbības iekārtām. Maijā būs nākamā kārta, jūnijā būs nākamā kārta, tā kā mēs virzāmies priekš, ir bijusi testēšana, būs testēšana tuvākajās nedēļās. Ambīcijām piesaistīt papildu valsts ir pamats, es saprotu, joprojām. Mums ir 14 valstis, šobrīd drona koalīcija un principā joprojām vēl notiek sarunas arī ar citām valstīm, tā kā jā, mēs virzāmies priekš ar starptautiskā ar valstu piesaistīšanu, jo skaidrs, ka tas nāk kopā arī ar resursu, bet vienlaiks, nu, mēs gribam, lai tas būtu arī menedžējams, labi pārvaldāms, lai tiešām mēs, kā saka, viss būtu uz vienas arī lapas. Tā kā šeit, protams, kad drona koalīcijas attīstība ir nepārtraukta, un vēlreiz atkārtošos, mēs darām savus mājas darbus, iesaistām mūsu industriju, jo skaidrs, ka arī atbalsts Ukrainai vienlaiks ir atbalsts arī mūsu pašu industrijām, vienlaiks arī mūsu pašu bruņoto spēku spējām. Mm-hmm. Paldies. Okay. Lai notiek tā, kas sakāt, paldies, ka atnācāt. Un, paldies, un lai notiek tā, ka šodien finālā tiek arī ievēlēts, iebalsots arī mūsu donas. Tā kā paldies, protams, jā. Visiem tromīšus. Paldies. Paldies. Paldies.